Re, viss ēters ir te! Ir tik maz cilvēku, ar kuriem var parunāt no sirds, ja nu ar kādu svešinieku, kuru nekad vairs nesatiks. Tā atzīst režisors Mihails Gruzdovs. Viņš Dailes teātra kamerzālē iestudē bulgāru dramaturģis Lugu Smilšu cilvēciņu. Četru dāmu dzīves izrādē atveido aktrises Akvilīna Līvmane, Vita Vārpiņa, Ieva Florence un Anete Krasovska. Iestudējuma Smilšu cilvēciņu pirmizrāde būs 30. Janvārī, bet mēģinājumu vēroja Ilze Strenga. Šeit būs traģēdija? Nē, te būs līska komēdija, dāmu drāma. Režisora Mihaila Gruzdova ārprātīgās replikas, kā mazas adatiņas lido skatuves virzienā. Izrādes Smilšu cilvēciņa mēģinājumā. Režisors ļauj mums filmēt mēģinājumu, kurā viņš būšot sadists, mocīs aktrises, viņas raudās, bet labi spēlēs. Jūs pats sev patīkat? Jā, es jau saņēmu daudz komplimentu. Sieviete principā jau staigojoša drāma, principā. Jā, un tas skaisti. Vieta stūps un tā, viņš staigā un staigā. Nā vieta, nu. Mums vienam pret otru ir jābūt iecietīgi. Dieva dēļ, vai jūs vienreiz apklusīsiet? Apklustiet! Stenogrāfa Mārtiņa Vilkāša eleganti baltajā skatuves telpā satiekas pie ārsta kabineta. Darba holita tiesnese, enerģijas pārpilna māte, viņas klusējošā meita un mūžīgi aizņemtā studente. Tērpskošos Valentīnas Začiņājevas kostīmos. Kas viņiem ir kopīgs šajā pasaulē? Šī situācija ir tik sāsināta, un tas nav vienkārši atnākt un kaut kur kaut ko noskaidrot. Te ir, man liekas, tāds jautājums starp dzīvību un nāvi. Un tāpēc ir šī vēlēšanās katrai pa savam vai turēties vai neturēties, nu, teiksim, savu iekšējo es. Manuprāt, tā lielākā sāpe ir tur par ģimeni, par vecākiem, par audzināšanu bērnībā. Akvilīnē ir teksts izrādē, ka katram dzīvē vajadzētu saprast, ka mēs viens bez otra nekādā veidā nevaram. Kāpēc jūs esat tik neglīts? Viņas neapvainojot. Viņas teica, ka viņas neuzskat sev par neglītām. Un vēl viņas teica, ka viņas nekad nemirst. Bet es tam teicu, ka mēs nepar trauku mirstam. Tikko man ir jāatbild uz jautājumu, kāpēc es šodien esmu šeit un tāda. Un sāku iedzināties savā pagātnē, savos kaut kādos notikumos bērnībā, man pēkšņi uzvirmo ainas, kas nemaz nav patīkamas bijušas, kas ir bijušas ļoti nepatīkamas, ļoti negatīvas. Un tad man ir tāds, bet tad bija tā, un tagad es saprotu, un tur man ir manam tēlam šīs te drāmas elements, kurš tā kā parādās. Tik svarīgi ir šajā dzīvē sarunāties ar sevi, savu dvēseli, Dievu, uzsver režisors. Viņam dzīvē pašam savā ģimenē ir paveicies. Baigi paveicās tādā nozīmē, ka sieva, sieviete, māte un viss sakrīti un viss kaut tā. Es tāds mīksteis, viņa kaut tā. Dailes teātra kamerzāles jauniesudējums Smilšu cilvēciņi pirmizrādes svinēs 30. Janvārī. Ilze Strenga, Aldis Šembergs, Latvijas televīzija.